kur veicot tirgus izpēti, es sapratu, ka māja, kuru man uzticēja pārdot, patiesībā ir ļoti bedīgā stāvoklī. Un iespējams izdevīgāk būtu viņu pilnībā nojaukt un celt kaut ko pilnīgi citu uz tā zemes gabalu. Un īpašnieki gribēja sākotnēji diezgan augstu summu, bet viņi netaisīja nevērtējumu neko, tāpēc parādot viņiem visus objektīvos faktus un ciparus, viņi saprata, ka patiesībā tā cena nu, ir krietni, krietni zemāka. Bet es mēģināju viņus nomierināt, ka nu, gan jau izdosies pacelt, tāpēc ka nu, mūsu marketings un tas, kā mēs strādājam, noteikti atmaksāsies un mēs varēsim ļoti veiksmīgi pārdot šo māju. Jā, un tad uztaisot visu to atzinumu un, tad, un izejot tirgu, par šiem 70 tūkstošiem interese bija tik milzīga, ka es pavadīju tajā mājā divas dienas pēc kārtas no 9 no rīta līdz 8:30 vakarā. Un katram cilvēkam bija tikai 20 minūtes uz apskati. Tādu konvejeru es nekad savā mūžā nebiju piedzīvojusi un nezinu, vai piedzīvošu. Un kas ir interesanti, visi, kas man zvanīja, viņi teica, nu kas tad tā pa māja, viņa ir nu, uz nojaukšanu, mēs varam vienoties par atlaidi. Es saku, nē, jūs nezināt, cik man tādu, kā jūs tagad zvana, nekādas atlaides, nāciet skatāties. Nu, un lieki piebilst, ka māja bija bez apkuras, un tas bija pavasaris, un es tur sēdēju divas dienas ar termokrūzēm un visādiem plediem, bet beigās izdevās pārdot to māju pa 94 tūkstošiem.